Kāpēc braukt uz Ventspili? Pludmale, protams. Kafēnīcas? Jā, daudz un nu jau ļoti dažādas. Izklaides bērniem jāatzīst, ka tādas kā nekur citur. Tomēr Ventspili ir vērts pamanīt Latvijas kartē arī kultūras turisma lietpratējiem. Kultūras centrs teātrinams izcils bibliotekas un labākais no Latvijas teātru un koncertu repertuāriem. Izstādes rīkosim gan mūsdienu mākslas, gan klasiskus autors, latviešu un ārzemju. Tā kā es domāju, repertuārs joprojām ļoti daudzveidīgs visām gaumēm. Kurzemes filharmonija ir noslēgusi līgumus ar visiem Latvijas teātriem, arī Krievu drāmas teātri un Latvijas nacionālo operas un baleta teātri. Bez tam biļetes Ventspilī ir uz pusi lētāks kā Rīgā, jo tās līdzfinansē pašvaldība. Liekas, kad nu, zāli ir pietiekami piepildīta un mēs esam apmierināti, nu, tā tad arī Ventspilnieki ir apmierināti. Brīnišķīgi atgriezties ir Ventspilī, kā es vienmēr saku, kā savās mājās. Kurzemes filharmonija šogad piedāvā jaunu projektu, kas tā arī saucas jaunā zāle, brīva formāta koncertu apmeklējumiem. Koncerti jaunajā zālē, manuprāt, ir viena laba iespēja gan Ventspilniekiem, gan pilsētas viesiem piedzīvot kaut ko jaunu, interesantu. Un tādu, ko ikdienā negadās dzirdēt nekur citur. Atbrauc un novērtē. Slovenais Kuklačova Maskavas kaķu teātris aicina uz pirmizrādi Cat Show. Galvenajās lomās nopelniem bagātais Krievijas mākslinieks Dmitrijs Kuklačovs un viņa brīnišķīgie pūkainie mākslinieki. 16. martā pulksten 18. teātra namā Jūras vārta jūs redzēsiet krāšņu mūzikas un deju piepildītu izrādi, kurā talentīgie kaķi parādīs, ko viņi prot. Un jūs būsiet pārsteigti. Svētku sajūta garantēta. Biļetes Jūras vārti un biļešu servises kasēs. Sveicināti Ventspilnieki, labvakar skatītāji visā Latvijā. Ir pusaustoņi ceturtdienas vakarā un laiks paraudzīties uz aizvadītās dienas svarīgākajiem notikumiem Ventspils pusē. Ventspils pilsētas siltumapgādes sistēmai vasarā aizvadīta ļoti sarežģīta būvniecības programma. Daudz kilometru garumā tika nomainīta siltumtrases. Darba tika pabeigta rudenī. Bet ietaupījums redzam šobrīd mūsu rēķinos, jo jaunām caurulēm ir pavisam cita efektivitāte, salīdzinot ar tām, kas tika zemē guldīts 70. un 80. gados. Realizējot šo projektu, šobrīd Ventspils pilsētā jau 98% siltumtrašu ir rekonstruētas. Eiropas Savienības finanšu resursu kohēzijas fonds palīdzēs arī Ventspilniekiem samazināt rēķinus par apkuri. Vecās caurules nomainot ar jaunām, izdevies samazināt siltumenerģijas zudumus. Ventspilnieki to skaudri izjūt vasarā, kad pāraktās ielas sagādāja problēmas transportam, bet atslēgtais karstais ūdens lika meklēt dušu pie radiem vai draugiem reizēm pat nedēļas garumā. Vēlā rudenī darbi noslēdzās, un šobrīd var teikt, ka no visa trašu garuma jau 98% ir pavisam jauna izolācija. Šī ir viena no vietām, kur notika vasarā siltumtrases rekonstrukcijas darbi. Tas ir 9. māja iekškvartāls, un tādu, protams, ir mums šogad siltumā bija daudz, veseli 9 šādi posmi, tieši iekškvartāli, ja, kur tika nomainīts vecās siltumtrases pret jaunajām rūpnieciski izolētēm. Pirms projekta pilsētas siltumtīkli pārsniedz savu normatīvo kalpošanas ilgumu. Tie nebija mainīti jau no 70. un 80. Gadiem, kad mājas būvētas. Jaunās rūpnieciski izolētās caurules sniedz kurināmā patēriņa ekonomija, kā arī samazina avārijas riskus. Tomēr 100% garantijas tam, kas guldīt zem zemes, nevar dot neviens. Zudums siltumtrasēs samazinās. Tālāk, piemēram, tālāk samazinām kaut kādas izdevumus par kurināmo. Vēl kaut ko. Katrs šis iegums dod kopa iegumu budžetu. Tas ir nevis budžetā, bet tieši tarifa samazināšanai. Kādreiz mēs tā redzējām uzsnieks sniegs, un tad atsevišķās vietās kūpēja zāle, ja, bija zaļa zāle, skaidrs, tur apakšā iet siltumtrase. Tad jūs garantēt, ka tāda skata vairs nebūs? Garantēt nevar uzreiz, jo ir nedaudz, tas ir saistīts ar fiziku. Katrai siltumtrasē ir, jebkurai arī jaunajām ir siltumzudumi. Viņi kaut kur mums Ventspils siltumtrasē, siltumtīklos sastāda kaut kur apmēram 11% gadā. Būtībā uz Latvijas fonu tas nav daudz. Latvijā ir, es zinu, kad ir vietas, kur ir 14, 15 un pat pārpa 20% siltumzudumu no siltumtrasē. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē noplūde?
Avārija. Tie ir normāli dabiski siltuma zudumi. Nu, tā, tas ir, kā es teicu, tā ir fizika. Samazināt avāriju riskus sevišķi svarīgi ir ziemā, kad siltuma enerģijas piegādes pārtraukumi nav pieļaujami. Rūpnieciski izolēto cauruļu sistēmai ir ilgs kalpošanas laiks, kā arī caurulis ir apgādāts ar avārijas signalizāciju. Tās nomainīts daudzos pilsētas posmos – Talsu, Siguldas, Inženieru, Katoļu, Lielā prospekta un citās ielās. Pirmā, otrā, trešā sērija, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, pirmā sērija tas ir plānāka siltumizolācija, bet viņas ir lētākas. Otrā sērija jau ir biezāka siltumizolācija un trešā sērija vēl biezāka. Cik zināms, tad Latvijā praktiski ir nu, lielākā daļa, cik es zinu, pārgājušas tieši uz otro sēriju, ja, jo tas ir tāds kompromiss starp izmaksām un arī to, teiksim, siltum, lai samazinātu siltumu zudumus. Ja. Tā izskaita arī Ventspils? Jā, arī Ventspilī tagad ir beidzamos divus gadus, mēs liekam tieši otrās sērijas caurulis iekšā. Pagājušo gadu bez veco cauruļu nomaiņas tika pievadīts viens pavisam jauns posms ar garumu 131 metrs. Uzņēmums Ventspils siltums rēķinās ar to, kāpēc tik kapitāls cauruļu nomaiņas visā pilsētā, turpmāk jādomā par vietām, kur līdz šim nav bijusi pieejama centrāla apkure. Par vietām, kur pilsēta varētu attīstīties. Piemēram, rūpnieciskie rajoni. Tomēr Ventspilī ir specifika. Pilsēta ir ļoti izstiepta un pieslēgt jaunus abudentus kļūst ļoti dārgi. Gonda Porniec, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Vēl tikai pieminējuši, ka sākot ar 14. martu, Ventspils siltums abonenta daļa atkal pieņems klientus Pils ielā 12. Šodien daudzviet pasaulē, arī Latvijā, atzīmē pasaules nierdienu. Tā tiek atzīmēta ar mērķi, pievērst, pēc iespējas lielāku sabiedrības daļas uzmanību šai nopietnai dzīvībai bīstamai problēmai. Motivēt cilvēks rūpēties par savu veselību, veikt medicīniskās izmeklēšanas un dalīties zināšanās ar saviem radniekiem un paziņām. No hroniskām nieru kaitēm cieši 10% pasaules iedzīvotāji. Katru gadu miljoniem cilvēku mirst no komplikācijām, kuras izraisa hroniska nieru mazspēja. Nieres ir viens no cilvēku organismu svarīgākiem orgāniem. Tās filtrē asinis, pateicoties tam organisms atbrīvojas no vielmaiņas galaproduktiem. Nieres arī regulē ūdens daudzumu balansu organismā. Tās arī izstrādā hormonus, kas cirkulē asinsritē un regulē atsevišķas ķermeņa funkcijas. Skumji ir tas, ka pasaulē aizvien pieaug nieru pacientu skaits pacientiem, kuriem ir hroniska nieru slimība, un jau galējā stadijā, kad ir nepieciešama nieru aizstāja terapija. Pasaulē tas pieaug dramatiski un varētu teikt, ka ir sasniedzis pat epidēmijas apjoms. Jā, mēs slimojam ar sirds problēmām. Mums ir aizdusa, mums ir elpas trūkums, mums ir izteiktas sāpes krūšu kurvī, kādēļ pacients vienmēr griežas pie ārsta. Diemžēl nieru slimību gadījumā nieres sarūk un pārstāja savu darbu klusi. Nemanāmi, un izmaiņas mēs varam konstatēt sākotnējās tikai veicot asins analīzes. Riska grupa atrodas tie cilvēki, kuriem ir augsts arteriālais spiediens, cukura diabetes, kuriem radinieki cieš no nieru saslimšanām, kuriem ir liekais svars, tāpat arī smēķētāji. Ir sevišķi pretsāpju līdzekļu lietošanu, ko bieži cilvēki nekontrolēti lieto, un kas var izraisīt hronisku nieru slimību un nepieciešamību pēc nieru aizstāja terapijas. Un parasti hroniski nieru slimnieki ir tādā tā kā pabērna lomā, par viņiem tik daudz nemaz nerunā, bet, nu, diemžēl to skaits aizvien aug, un nefrologiem darba ir aizvien vairāk. Lai pārbaudītu nieru veselību, to iespējams izdarīt veicot analīzes un nosakot kreatinīna līmeni. Vecumā pēc 60 gadiem pārbaudes jāveic obligāti katru gadu. Lūk, Lindas Mičels ieteikumi, kas var palīdzēt izbēgt no problēmām. Samazināt aptaukošanos, būt aktīvam, fiziski aktīvam, jo aptaukošanās pati par sevi veicina nieru slimību attīstība, jo tas ir cieši roku rokā ar sirds asinsvadu slimībām, holesterīna līmeni, un, kā mēs zinām, nieres ir viens milzīgs asinsvadu kamols. Un niera, ja sirdī cieši tikai trīs artērijas, tad nierē cieši kapilāru tīklus, ko, ja mēs izklātu, sasniegtu pat futbola laukuma lielumu, ja, kā niera ir viens liels asinsvadu kamols. Ļoti svarīgs ir uzturs. Mēs ikdienā par daudz lietojam sāli. Un visvairāk mēs sāli apēdam tieši slēptā veidā. Jūs zināt, ka divas baltmaizes šķēles satur dienaktas cilvēka nātrija devu? Nezinām, vai ne? Visiem jau liekas, ka vairāk apēdīs sālītu gurķi, bet mūsu maize, cevišķi Latvijā, ir ļoti, ļoti pārbagāta ar sāli. Ja? Nākošais dzīvesveida nu, rādītāji varētu būt visu medikamentu lietošana, ko jums nozīmējas ir ārsts, izvairīšanās no nevajadzības. Kad nieres nespēja tikt galā ar savām funkcijām pastāvīgi, palīdzēt var aizstāšanas terapiju, vai nu peritonālā dialīze vai hemodialīze.
6 gadus Marija ārstēja nieres ar medikamentu palīdzību. Tagad viņa 3 reizes nedēļā pa 3 stundām katrā reizē veic hemodialīzes procedūru. Pienāca brīdis, ka zāles vairs nelīdzēja, un es tagad jau 8 mēnešus slipēju uz dialīzi. Man zūda apetīte, un muskuļos krampi radās. Un līdz ar to viņa pateica, ka, nu, ka jāiet būt uz to dialīzi. Donoru nieres pārstādīšana ir vēl viena iespēja, lai pagarinātu pilnvērtīgu dzīvi. Taču bieži vien pacienti tā arī nesagaida savu donoru. Katrs Latvijas iedzīvotājs var uzrakstīt iesniegumu un to iesniegt pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, lai atļaut ziedot savus veselos orgānus pēc savas nāves, tādā veidā glābjot vēl kāda cita cilvēka dzīvi. Kā jau teica Romas pāvests Jānis Pāvils II, debesīm jau orgāni nav vajadzīgi. Debesīm ir vajadzīga tikai dvēsele. Un tad mēs padomājam, ja, vai mēs kaut ko apglabājam, atdodam zemes mātei, vai dāvinam kādam jaunam cilvēkam iespēju skaistai dzīvei. Artur Sanči, Tatjana Saksa-Ganska, Inžs Žodziņš, Kurzemes televīzija. Dzejas autobusa reisi Ventspils ielās kļūst jau par neatņemamu mūsu pilsētas kultūras sastāvdaļu. 8. martā pašvaldības uzņēmums Ventspils reisi aizsāka vēl kādu jaunu tradīciju. 8. marta, jeb sieviešu dienas svinēšana dzejas autobusā. Labdien, dārgie pasažieri! Startotiskajā sieviešu dienā tradicionālais Ventspils dzejas autobuss šoreiz pārvietās par 8. marta autobusu. Arī maršruts izvēlēts pieskaņojoties datumam – 8. reizes līdz Taldzinē. Pasažieris priecēja Ventspils 6. vidusskolas bērnu un jauniešu pašarocīgi izgatavot papīra ziedi un apsveikuma kartītes, bet visu garo braucienu dzejnieks Andris Akmentičs lasīja dažādu senāku un mūsdienu dzejnieku radītu lirisku mīlas dzeju. Andra atlasītās grāmatas no Ventspils galvenās bibliotekas ceļa laikā varēja lasīt ik viens pasažieris. Es mēģināju atrast nedaudz maršrutam atbilstošas dzejoļas, kaut kas, kas par tiltu, tur par priedēm, kur priedes un tā. Un otra lieta, ka tomēr svarīgākie tajā procesā ir tie vārdi, ko nu, drīzāk varētu teikt, ka man tas mērķi produkts bija lirisks noskaņojums. Līdzās dzejas baudīšanai pasažieri tika iesaistīti arī interaktīvi aptaujā, lai noskaidrot domas par 8. martu, gan to, ko katram nozīmē šī svētku diena. To, ko mēs uzzinājām izplatot autobusa anketu, ko uzrakstīja meiteni krievu valodā, tas bija rakstīts, bet ļoti jauka atziņa, ka sievietei galvenais ir uzmanība. Ja tu vari veltīt savu uzmanību, ja, nu, to var arī dažādāk saukt. Arī nu, klātbūtne ir liels spēks, ja, ka tu esi klāt, ka tev ir laiks. Ja, tas ir, faktis jau mūsu laiks ir visdārgākais, kas mums ir, un ka mēs viņu varam veltīt otram cilvēkam. Nu, tā ir tā lieta. Protams, kad jebkuru pasākumu mēs rīkojam tā, kā tam ir jābūt, jā, un rūpīgi gatavoties, un lai gan pašiem, gan tiem sveicējiem arī visiem būtu interesanti. Un protams, kad šajā te svētku dienā mēs esam ļoti priecīgi, jā, kad varam iepriecināt mūsu mīļās sievietes, un kas gan mēs būtu bez sievietēm, vai ne? Dzejnieki prāt, ikviena sieviete šajā dienā mēs priecējam un arī, protams, pārsteigt. Bet kā sievietes pārsteigt ikdienu? Jāpaņem mazliet līdz tas, kas tas 8. marta gars mazliet jāpaņem līdz, jo vajag saprast, ka 8. martā patiesībā ir visgrūtāk pārsteigt meiteni, jo tad jau viņi gaida kaut ko, ka būs, un arī ir, jā, nu, saprot. Un tad, ja mazliet to dara pārējās visās citās dienās, tad tas ir tā kā vieglāk, jo ir vieglāk tiešām pārsteigt. Dzejas autobusa Ventspilī kursē kopš 2012. Gada. Turklāt pēdējo mēnešu laikā ir notikušas jau vairākas daudzveidīgas kultūras aktivitātes. Plānots, ka dzejas autobusa pārtaps improvizētā kultūras autobusā, kur reisu laikā tiktu popularizēta ne tikai dzeja, bet būtu iespēja uzstāties talentīgiem un radošiem pasažieriem, kas ar saviem priekšnesumiem padarītu krāsaināku ikdienas braucienu sabiedriskajā transportā ne tikai dzejas dienu laikā un plānotās pieturās, bet arī jebkurā dienā un maršrutā, ko šis autobus apkalpo. Dzīvosim, redzēsim, kā jau teicam, mums ir pieteikušies arī sportisti. Un noteikti, es domāju, ar kultūras dzīvi šie jautājumi tiks risināt tālāk un sadarbība ar bibliotēku ar vienu ciešāk, jo mēs gribam tiešām arī izvietot grāmatas apmaiņā, jā, tā kā būs iespēja nodot savus grāmatas un paņemt tā kā palasīt kādas citas, jā, un domāju, ka dzejas un kultūras autobus dzīvos. Artūs Anči, Edgars Indriksāns, Kurzemes televīzija.
Latvijā ir tādu radioelektronikas inženieru trūkums, kas specializējas tieši kuģos un nostās esošā elektronikas navigācijas un automātikas ierīču apkalpošanā. Valstī ir nozīmīga šo speciālistu sagatavošana, tādēļ Latvijas Jūras akadēmijas un Ventspils augstskolas kopīga studija programma kuģu navigācijas elektronikā ir loģisks solis. Ventspils ir Ostas pilsēta, turklāt mūsu pilsētas augstskolā līdz šim ir darbojušās studija programmas elektronikā, tādēļ ir saprotam Latvijas Jūras akadēmijas izvēle par labu tieši Ventspilī. Darbs specialistiem būtu gan Ventspilī, gan citviet Latvijā un arī ārvalstīs. Taču nav gluži tā, ka darbs būtu 100% uz vietas vienā pilsētā. Ja tas kuģis ienāk Liepājā vai Rīgā un tur ir nepieciešams šīs iekārtas apkopa, tad attiecīgi ir jābrauc uz turieni. Ja? Tā kā nu, te varbūt būs arī kaut kāda specifika, pat cik teiksim, šie uzņēmumi apkalpo kuģus un iekārtas dažādās ostās, tad nu, diezgan bieži komandējumi varētu būt. Šāda studija programmas izstrāde nav bez pamata. Nepieciešamība pēc tās noteica apkopotie dati nozarē. Mēs pirms programmas sagatavošanas runājām ar tiem uzņēmiem Latvijā, kas veic šādu te apkalpošanu. Jāsaka tā, šie uzņēmumi ir ne tikai Latvijā, bet tie ir būtībā starptautiski uzņēmumi, jo iekārtu ražotāji, protams, ir starptautiski kompānijas, un arī šie uzņēmumi strādā ne tikai Latvijā, bet arī citur pasaulē. Ja? Tas nozīmē to, ka, teiksim, arī mūsu absolventiem darbs varētu būt, nu, gan Latvijā, gan garāki komandējumi uz citām pasaules valstīm, uz tām ostām vai kuģu kompānijām, kur attiecīgā iekārtu apkalpošanas kompānija strādā. Šī ir profesionālā bakalaura studiju programma, un tas nozīmē, ka studenti mācīsies 4 gadus. Šī konkrētā programma paredz sagatavot elektronikas speciālistus. Tie nebūs jūrnieki, viņi nestrādās uz kuģiem, bet viņi apkalpos kuģus, tad tās iekārtas, dažādas radio iekārtas, elektroniskās kartes, radari, elektroniskās glābšanas signalizācijas iekārtas un tam līdzīgas. Un ne tikai uz kuģiem, bet šādas iekārtas ir tiek plaši izmantotas arī ostās, tepat arī, protams, Ventspils ostā, citur. Un ir uzņēmumi, kuri uzstāda šīs iekārtas, apkalpo, remontē. Tad, lai to varētu darīt, ir jābūt elektronikas speciālistam. Pirmos 2 gadus studenti Ventspilī mācīsies ciešā sasaistē ar augstskolā piedāvāto elektronikas bakalaura programmu. Tie ir vispār elektronikas pamati, fizika, matemātika, dažādas elektronikas komponentes un iekārtas. Pārējos 2 gadus mācības turpināsies Latvijas Jūras akadēmijā, kur apgūs jau specifiskās kuģos izmantojamās iekārtas, piemēram, kuģi vadības, radionavigācijas un datu pārraides sistēmas. Studentiem būs jāaiziet arī 6 mēnešu praksi. Tas nozīmē, ka viens semestrs būs jāvēl strādājot konkrētā uzņēmumā, iepazīstot to darbu lauku, kurā būs nākotnē jāstrādā. Ar to Sāniš, Inžu Žodziņš, Kurzemes televīzija. Satiksimies. Esam jau stāstījuši par jaunumiem Ventspils jaunredzes nama pulciņu piedāvājumā un to vadītājiem jauniešiem. Jaunredzes nama kolektīvam nesen pievienojies jaunais speciālists Kārlis Grunšteins. Viņš vada vienu no populārākajiem Lego robotikas pulciņu. Lego robotikas nodarbībās audzēkņi konstruē mehāniskas ierīces no Lego, strādā ar datoru, izmantojot īpašu apmācību programmatūras, kā arī paši mācās programmēt. Apmācības vada Kārlis Grunšteins, viņš ir neviltot lepnumu un prieku stāst par savu mazo audzēkņu lielajiem sasniegumiem. Mani bērni piedalījās disciplīnā Lego sumo roboti, un no 35 tā kā, dalībniekiem manēja ieguva 10. vietu, kas ir pietiekoši labi, viņa tika otrajā vietā tieši pusfinālā, un tas ir diezgan tā kā labs sasniegums. Viss noritēja veiksmīgi, bērni bija priecīgi, bija milzīga konkurence, protams, bet bērni bija sajūsmā, un, protams, pieredze aizbraukt uz Siguldu, kas nu, netik bieži gadās arī bērniem. Viņš arī nodemonstrēja robotu, ar kuru izdevies sasniegt šādas panākuma augstumus. Tas ir robots Sumo Cīkstonis. Mūsu robots būs viens pats te. Nu, viņš ir nedaudz izjūtis, bet nu, tas ir ceļā vienkārši atpakaļ no Siguldas Rīgu. Tad, jā, varētu nodemonstrēt, kā viņš strādā. Cēms, viņš vēl strādās. Tā, nu. Nelielas tehnikās problēmas. Strādā, tad labi. Tā, tad, nu jā, viņš te viens pats, viņš nevien necīnīsies. Viņa mērķis vienkārši ir izgūst pretinieku no laukuma. Un tad šeit var redzēt, viņš bērni iepirgamējuši viņu tā, lai viņš nešķērso balto līniju. Lai kļūtu par dalībniekiem sacensībā Siguldā,
Jauniešu vidū notika viņu radīto darbu pārbaudi, kuras laikā precīzi tika mērīts svars, garums un platums. Robotam jābūt pietiekoši smagam un jābūt veiksmīgai programmai. Galvenais ir, lai viņi neizbraukt ārpus līnijas robots. Tas ir pats galvenais. Un tālāk, ja piedalīties, viņš var mierīgi jācīnies, šeit var redzēt, kā viņš izgrūž kastītes ārā no laukuma. Tāpat kā Arļa audzēkņi labi parādīja sevi arī citās, visas Latvijas mēroga sacensībās. Protams, mums arī bija sacensības nesen pirms pār mēnešiem Rīgā, tur jums piedalījāmies. Tur varbūt mēs netikām pusfinālā tik tālu, bet nu, mums bija tie arī labi rezultāti, ņemot vairāk, ka tur bija simtiem dalībnieku. Paredzēts, ka jau šogad, oktobrī, Ventspilī notiks starptautiska mēroga robotikas pasākums. Ar to Sanči, Diana Ļuknovič, Inns Žodziņš, Kurzemes televīzija. Jau nākamnedēļ Ventspilī notiks šogad pirmais koncerts sērijā Džems ar Ventspils Big Band. Kā norit gatavošanās koncertam un ko vēl interesantu šajā sezonā gatavo Ventspils Big Bands, par to mums vairāk pastāstīja tā vadītājs Renārs Lācis. Jaunā sezona populārajam Ventspils Big Bandam sauksies ar patīkamām pārmaiņām. Šogad mums ir lielas izmaiņas. Pirmkārt, mēs esam pārgājuši jūras vārtu pakļautībā no vienas puses, un, protams, mūsu laboratorija ir Ventspils mūzikas vidusskola, kur mēs mēģinam un visu attīstam, bet mums ir kolosāla sadarbība ar jūras vārtiem, un mēs esam tā kā nu, jau pusprofesionāls kolektīvs. Pateicoties domas atbalstam, mums ir budžets uz 2016. Gadu skaidrs, un mums arī ir divas koncertmeistara vietas, ir trompetes koncertmeistara vieta apmaksāta un trombona koncertmeistara vieta, un tad nu, mēs varam to latiņu muzikālā ziņā un bīdīt ar vienu augstāk. Laikā, kad aktīvi norit diskusijas saistībā ar nepieciešamību Ventspilī būvēt jaunu ēku mūzikas skolas vajadzībām un lielo koncertzāli, tikmēr Renāram Lācim jau ir liels ieceres saistībā ar populāro džezu mūziku. Manuprāt, kad tas ļoti labi strādā visādā ziņā. Tā ideja kā tāda, kad mēs varam uzaicināt solistus, un no jau Ventspilī pabijuši ļoti, ļoti daudz muziķi, no gan labākie no mūsu valsts, kas ir saistīti ar džezu mūziku, gan arī ārzemju mūziķi daudz bijuši. Un tas viss mēs gūstam labumu no tā, ka mēs studējam jaunas programmas, un mums ir iespēja uzdzēt ar labi līmeņu muziķiem. Un atkal pilsēta droši vien iegūst no tā, ka vienkārši tie muziķi aizbraucot uz savu zemi vai aizbraucot uz Rīgu, atkal runā, ka Ventspilī viss notiek, un tādā veidā mēs vienkārši popularizējam arī savu pilsētu un savu kultūru vidi un rādam to, kad mēs varam pienācīgas tiesam, kvalitātes muzīku spēlēt ne tikai Rīgā. Ventspils Big Band šā gada koncerta grafiks ir saspringts. Paredzēt plaša pasākuma programma ar Big Band piedalīšanos. 2016. Gadā mums ir lielie projekti, kas mums ir lielajā zālē. Tuvākais ir Jolanta Gulbe un Denis Paškevičs un Big Bands ar stīgām. Tas būs 20. Maijs. Rudenī mēs laižam vienu jautru programmu ar Latvijas Blues Bandu. Vēl ir jaunajā zālē šogad paredzēts Amenats koncerts ar Riku Fedu vai Richardu Fedotovu, bundzinieku, multi-instrumentālistu un mākslinieku. Un tad pa ceļām droši vien vēl daudz pasākumu, kas būs saistīti tieši ar Ventspili un Ventspils muzikālām aktivitātēm. Jau marta beigās plānots koncerts ar ārvalstu viesu piedalīšanos. Tur ir tāds ļoti interesants projekts. Mums ir divi ārzemju draugi un muziķi. Viens dziedātājs Daniels Čečija, horvāta izcelsmes, un trompetis Gerhards Orniks, austriets. Abi ir jauni un pieprasīti un talentīgi muziķi. Gerhards ir iepriekšējā gadā vinnējis Jazz Stage Riga kā trompetists. Un Daniels ir atzīts jau pat Downbeat 2014. Gadā kā uzlicošā jaunā zvaigzne. Tāds jau pasaules līmeņā, varētu teikt, vokālists. Un tad viņi brauca savu mūziku, savu programmu, savām aranžijām. Tad mēs viņus tagad jau studējam, kas ir pietiekami sarežģīts un interesants. Tas būs tāds oriģināls mūzikas koncerts vairāk. Tad mēs arī parādīsim no latviešu mūzikas, kas mums ir oriģināls. Savukārt jaunedēļ Teātra nama Jūras vārti jaunajā zālē notiks pirmais šā gada koncerts sērijā Džems ar Ventspils Big Band.
Mūsu viesi šoreiz būs Aija Vitoliņa, kas ir arī, nu šim zinām, kā Amber, un Edvins Vazols, kas ir kontrabasis, basģitārists, radio big band muziķis. Tad viņi pa diviem mums šoreiz būs. Kā uzsver big band vadītājs, koncertā dzirdamie skaņdari būs daudzveidīgi un jebkurai gaumei. Mūzika būs ļoti demokrātiska un būs ļoti dažāda stilistika, un es domāju, visiem saprotam, arī ne tiem, kas neklausās ikdienā no rīta līdz vakaram džez muziku vai big band. Tas ir mūsu mērķis, lai cilvēks atnāk arī nākamreiz uz koncertu un pievienoties mūsu tam draugu pulkam, jo par šitiem gadiem mēs esam jau uzkrājuši kaut kādus savus draugus un varam kaut kā rēķināties ar savu publiku un neatstājiet mūs šoreiz arī un nākiet baudiet. Artūrs Aņš, Diana Oļehnovič, Ints Žodziņš, Kurzemes televīzija. Jo sestdien startēja Latvijas futbola jaunā sezona, un mūsu Ventspils futbolisti savā laukumā pirmajā cīņā uzņems virslīgas jaunpienācējas Rīgu. Futbola klubs aicināja līdzjūties uz pirmo tikšanos, lai iepazīstinātu ar sagatavošanās darbiem un komandas jaunpienācējiem, gan prezentētu jaunos sporta tērpus. Uz pirmo kopīgo tikšanos bija sanācis nevien kuplas kluba pārstāvju loks, Ledus Halles kafenīcā bija sapulcējušies arī plašs līdzjūtie loks. Futbola kluba Ventspils prezidents Gunds Blumbergs, atklājot tikšanos, īpaši atzīmē, ka klubam ļoti svarīgi tieši līdzjūtēji. Viņš aicināja līdzjūtējus aktīvi izteikt ierosinājumus un arī kritiku, lai kopīgiem spēkiem veicinātu futbola popularitāti. Turklāt plānots, ka tikšanās ar līdzjūtējiem turpmāk norities biežāk. Īpaši aktīvu dialogu ar līdzjūtējiem iesaisties komandas galvenais treneris Pols Ašvords. Viņš ne tikai atbildēja uz jautājumiem, bet uzdeva jautājumus arī pats. Viņš uzsver, ka komanda ir gatava sezonai un pirmajai spēlei, bet ir vēl kāds svarīgs uzdevums. Ļoti gribas, lai tribīnēs būtu pēc iespējas vairāk skatītāju. Blumbergs arī nedaudz ieskicēja kluba galvenās prioritātes šajā sezonā. Šo ziemu pirmo reizi pēc ilgākiem gadiem klubs pragmatiski apsvērumu dēļ nedevās uz treniņu nometni siltajās zemēs, bet citīgi gatavojās mājās un aizvadīja virkni pārbaudes spēļu arī izbraukumā ar spēcīgākiem Lietuvas klubiem. Tomēr tas nemazina komandas apņemšanos, kā atzīmē Blumbergs. Kluba vēsturē izdevies izcīnīt 6 čempionu tituls un 6 reizes Latvijas kausu un ir liela vēlēšanās triumfēt arī 7. Reizi. Savukārt UEFA Eiropas līgā minimālais uzdevums būs pārvarēt kvalifikācijas pirmo kārtu. Komandas kodols ir saglabājis līdzīgi tam, kādu mēs redzējām pagājušajā sezonā. Komanda atcēlis līdšanais pamatvārtsargs Vitālijs Meļņčenko, savukārt pussargs Oļegs Laizāns ir pārcēlies uz Rīgu. Pēc gada ilgas probūtnes komanda atgriezies pamatvārtsargs Maksims Uvarenko, kurš jaunajā sezonā būs arī komandas kapteins. Komandai pievienojušies divi jauni un talentīgi pussargi no Nigērijas, viens no tiem mūsu 17 vecuma grupā pat kļūst par pasaules čempionu. Vēl Ventspilī spēlēs serbu aizsargs un korejiešu pussargs, komandā palikuši pazīstamie leģionāri Doemu Ječī un Simons Paulius. Oficiāli tika prezentētas komandas jaunās sporta formas. Dizaina ziņā tās ir saglabājušās praktiski tādas pašas kā pērnajā sezonā. Taču ir kāds būtisks jauninājums. Turpmāk uz futbolistu mugurām būs nevien spēlētāja numurs, bet arī viņu uzvārds. Jaunā sezonas pirmās pāris spēles Ventspilnieki aizvadīs nevis Olimpiskā centra Ventspils stadionā, bet gan mazajā stadionā Katoļielā. Tas saistīts ar to, ka futbola stadiona zālē vēl nav iespējams sagatavot. Pirmā spēle jau sestdien ir virslīgas jaunpienācējiem Rīgu, arī nākamā spēle savā laukumā 20. Martā pret Liepāju. Turklāt Liepājnieki drīz pēc tam atkal viesosies Ventspilī. 9. aprīlī paredzēta Latvijas kausa izcīņas ceturtdaļfināla cīņa. Artūrs Aņš, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Ar šo vēstu arī izskan Ventspils jaunuma apskats. Vēlat jums patīkamu vakaru. Uz tikšanos atkal pirmdien. Visu labu!